Sēž mājās tirin pirkstus. Pienāk Jānis saka, es varu aizņemties tavu laivu. Tikai pār manu dīķi. Sākam peldēt pār dīķim, nonākam Amerikā, skatos sienu priekšā. Es saku, laid iekšā. Viņi saka, nah. Es saku, mani apspiež. Esmu minoritāte. Pasaulē ir palicis tikai viens es. Kā tevi apspiež? Satversmes 95. Pants paredz aizsargāt cilvēka godu un cieņu. Mans gods ir gulēt parubītam. Man tas netiek nodrošināts. Jānis saka, vai tu nebija apņēmies nedzert? Saku, Jāni. Ai, Jāni. Mans dārgais, naivais Jāni. Č-č-č-č. Kādreiz tu sapratīsi? Kādreiz tu iemācīsies mīlēt? Č-č-č-č-č-č. Attapāmies parubīti modernās mākslas galerijā. Beidzot, manas tiesības ir ievērotas. Šo sēriju pēc parubīšanās demontēja Demontāža LV ekskavātors.